Sveiki, mani sauc Aigars, un jūs esat BeSafe Latvija YouTube kanālā. Šis ir kanāls par darba aizsardzību ikvienam, kā arī ik viens var piedalīties tā pilnveidošanā, uzlabošanā, atliek uzrakstīt e-pastu vai kā citādāk sakontaktēties, un tā tad rezultēties tas var ar kādu video materiālu, kas būs interesants ne tikai konkrētam cilvēkam, bet visiem pārējiem. Tāpatās var dalīties ar šo informāciju, tā kā izmantot maksimāli, ja jūs uzskatāt, ka tas ir tā vērts, lai mums visiem drošs darbs. Tātad šodienas temats ir, cik tad maksā kompetenta institūta darba aizsardzībā, un vai tas ir daudz vai maz, tad spriediet paši. Tātad šobrīd par tiem izdevumiem, par ko vajadzētu domāt, kad mēs vēlamies darboties darba aizsardzības jomā un strādāt kā kompetenta institūcija. Tātad pirmā lieta būtu biroja tehnika, tas ietver gan datoru, iespējams printeri. Ja mēs, teiksim, mums nav kaut kur citur, kur mēs varam drukāt, tad attiecīgi šie būs, protams, kaut kāda cita veida izdevumi. Tāpat tās licencēta programmatūra, mums jāatcerās, ka mēs nevaram strādāt ar personīgo datoru. Dators varbūt arī personīgs, bet programmatūrai, kas uz tās ir jābūt licencētai, ja tā kā viss tā kā pienākās. Tāpat tās par biroja telpām. Iespējams, tas ir nomas līgums, ja mums ir pašiem kaut kādas savas telpas. Vismaz sākotnējā variantā, protams, mēs varam izmantot arī savas telpas. Bet mums tādā gadījumā, ja mēs izmantojam savas telpas, ir jāpadomā par biroja aprīkošanu. Tas varētu būt galds, krēsls, iespējams kaut kādi skapi un tam līdzīgi. Ja mums ir nomas līgums, un šobrīd tāda tiek piedāvāta, kur mēs ejam jau tā kā uz biroja telpām, uz kurās ir galds, kurās ir krēsls, tad attiecīgi šīs te izdevumi būs ietverti arī nomas līgumā. Tāpatās par kancelēju. Visādi rakstāmrīki, papīrs un vēl kaut kādas lietas, kas mums, protams, ikdienā varētu būt vajadzīgas, jo mums tāpat būs pie novērtēšanas jābrauc riņķi, mums vajadzēs kādu planšeti, uz kura uzlikt papīrus, kur mēs veiksim kaut kādas ierakstus, tāpat mums vajadzēs formas izdrukāt, kurās tad veikt kaut kādas ierakstus, dažādas tas var būt tāpatās vēl kaut kādas lietas, kas tur attiecīgi no biroja tehnikas mums varētu būt nepieciešams. Attiecīgi mums ir vajadzīgs transports. Jā, protams, ja mums ir klienti vienā vietā, varbūt, ja ir Rīgā un mēs varam izbraukāt ar sabiedrisko transportu vai kaut kādiem mūsdienīgiem pasākumiem, elektroskrējriteni vai elektrovelosipēdi, tad tas ir viens stāsts. Bet, ja kurā gadījumā tas ir transports, mums viņš arī ir jāiegādājas, jā. Bet, ja mēs runājam tā kā par automašīnu, tad mums jāsaprot, ka tur ir kaut kādas uzturēšanas izmaksas, tas ir gan izdevumi saistībā ar vasaras ziemas lietām, riepām, tāpat tās apdrošināšanas, tā var būt okta, tas var būt kasko, tāpat tās eļas mājiņa, faktiski reiz gadā vismaz, ja ne biežāk, tāpat tās remontdarbi, un, protams, mums būs vecāka mašīna, kas attiecīgi, protams, ka ja mēs iegādāsimies ne tik jaunu mašīnu, tad mums šie pirmie izdevumi būs mazāk, bet, attiecīgi, ja mēs iegādāsimies jaunāku mašīnu, tad, protams, pēc tam varbūt uz remontdarbiem nebūs tik daudz jāiztērē. Tāpat tās izdevumi par kompetentās institūcijas statusu iegūšanu, tie ir jāņem vērā, jo mums ir vajadzīga gan ISO certifikācija, gan mums ir jādomā par arodārstu, jā, tāda formāla prasība ir, neviens viņu nav atcēlis, tāpat tās mums ir šie speciālisti arī arodārsti, tā skaitā jāapdrošina viņu civiltiesiskā apdrošināšana, tāpat tās kaut kādi mērlīdzekļi, kas būs vajadzīgi šiem te indikatīviem mērījumiem. Tas var būt tās apgaismojums, kas ir visbiežākais, ko izmanto, jo principā jebkurā uzņēmumā ir biroja darbs, un lai pateiktu, cik tas apgaismojums ir daudz vai maz, mums ir vajadzīgs šis te luksometrs saucamais, jā. Tur varbūt, ja ir ražošanā, mēs darbojamies, tur var trokšņa mērītājs, lai attiecīgi mēs nojaustu, vai vispār ir troksnis, ja viņš ir, kurā brīdī jau
tad var rasties problēma, jo parasti jau vienmēr, kā es saku, tieši ap šiem te 78, 79 līdz 86, 87 decibeliem, tur arī ir vajadzīga šī te laboratorija pieaicināt, kura tad it kā nosaka, cik tad tas troksnis precīzi ir liels. Jo, ja viņš ir mazs, mēs paši to varam noteikt, un, protams, ja viņš ir ļoti liels, mēs saprotam, ka viņš ir ļoti liels, un attiecīgi, tad mums ir jādomā kaut kādi citi pasākumi, kā šo troksni ierobežot, bet, protams, ne jau vienmēr viņu varēs tā fiziski ierobežot, ja mums būs kaut kādi individuāli aizsardzības līdzekļi. Tāpat tās mikroklimats mērījumi, tur gaisa plūsmas ātrums, ja, tās populārākās lietas, ko iegādājams. Protams, nekad nepērk kaut kādus gaisa analizatorus, lielākoties, jo tāpēc ir vajadzīga šī laboratorija, tāpat tās vibrācija, kad mēra gan rokas plaukstas, gan visa ķermeņa vibrācija. Ja, tad tur, tad tādos gadījumos, ka mēs identificējam, mēs vienojamies ar klientu, uzrakstam šīm te laboratorijām, kāda mērījuma ir vajadzīga, uzprasām izcenojums, ja, un tālāk jau tad klients saka, jā, mēram, tad attiecīgi mēram. Ja nemēram, tad ir pasākums, cik bieži mēs ierakstam attiecīgi obligātā veselības pārbauda, cik bieži ir jāiet, un tādā veidā attiecīgi mēs tā kā vismaz kamēr netiek veikti mērījumi, mēs arī varam nodrošināt šo te pasākumu. Tāpat tās ir populāri šobrīd dažādas risku vērtēšanas programmas vai personāla programmas vai personāla moduļi un tam līdzīgi mums jāskatās, jā, mēs darbojamies tāpatās, vai mēs, teiksim, ņemam par pamatu un attiecīgi, protams, tur būs vai nomas maksa vai kaut kādas lietas, kas mums tajā gadījumā ir nepieciešams. Tāpatās mums būs izdevumi par grāmatvedību, jo, jā, ja cilvēks pats kaut ko ir mācījies, saprot un spēj vest savu grāmatvedību, tad ir viena lieta, bet, parasti mēs nevaram būt speciālisti visās jomās, un lielākoties tad mums ir vajadzīga kaut kāda palīdzība grāmatvedības jomā, tad attiecīgi mums ir variants, protams, ka pieņemam mēs šo cilvēku darbā uz kaut kādu nepilnu slodzi, vai slēdzam ārpakalpojumu līgumu, jā, un tad tādā veidā risinām šīs lietas. Un, protams, mums nedrīkstam aizmirst par mārketingu, par reklāmu un tam līdzīgām lietām, jo tam arī ir vajadzīgs kaut kāda izdevuma. Jā, šobrīd ir varianti, ka mēs varam tur nosacīti tā bezmaksas rēgoties sociālos tīklos un tam līdzīgi. Protams, tam ir jābūt ar kaut kādu jēgu un būtību, tādā veidā. Bet tie ir galvenie, kas attiecās uz šiem izdevumiem, par ko ir vērts domāt tajā brīdī, kad mēs sākam darboties ar darba aizsardzību. Paskatāmies, kā tas izskatās izcenojumos. Tātad šeit es apmēram ieliku sīkāk, varbūt tās neko nevēlos komentēt. Tās cenas ir aptuvenas, tādas viņas varētu būt, kaut kādas lietas varētu būt lētākas, kaut kādas lietas varbūt tās ir dārgākas, bet, principā ap 10 000, tad, kad mēs veidojam jaunu kompetentā institūciju, es teiktu, starp 5 un 10 000, ja mums šāda nauda ir, tad mēs uz to varam skatīties. Ja mums nav tik daudz naudas, ja, tad stipri ir jāpadomā. Ko es šeit ieliku? Ļoti vienkārši, attiecīgi ieliku datoru ar visu programmatūru un printeri, ja, lai mēs kaut ko varētu izdrukāt, tad rēķināju 1000 eiro. Kaut kādas biroja lietas, kas būtu galds, krēsls, kas nav, es teiktu, ka mūsdienās, teiksim, 2024. gadā, tas vēl būtu izaicinājums par tādu cenu to visu atrast. Attiecīgi nedaudz ieliku kancelējai, ieliku tādu lietotu automašīnu par 6000, kas ir tāda 5-10 gadi, ko mēs tur pērkam, ja, 5-10 gadu veca, ar kuru, protams, būs jārēķinās, ka tur būs remonta lietas, ja, un tam līdzīgi. Tāpat kā izdevumi par kompetento institūciju, jā, attiecīgi mērlīdzekļu, SISERT certifikācija, kas būs apmēram no 500 un uz augšu, ja, es domāju, ka drīzāk pat vairāk, jā. Attiecīgi apdrošināšana jārēķina, teiksim, manā gadījumā tas ir nemazāk par 100 eiro. Jā, to pārbaude, kaut kam kalibrācija, kaut kam verifikācija. Faktiski tas viss apmēram iet uz to summu, ko es esmu uzrakstījis, uz 2000. Attiecīgi speciāli programmas mēs šajā brīdī neiegādājamies, un par mārketingu mēs tā kā neesam padomājuši, un attiecīgi esam nostāguši līgumu ar grāmatvedi.
Un šeit es esmu ielicis vienkārši tādu summu, jo pašā sākumā mums jebkurā gadījumā, tad, kad mēs uzdibinām uzņēmumu, mums jau grāmatvedis ir vajadzīgs, jo atskaits ir jāiesniedz, jā, līdz ar to ir jārēķinās, jo mēs ilgāk ieskriesimies, jo vairāk mums būs šie te grāmatvedības izdevumi. Es teiktu, ka var normāli saspringt par kādiem 3 mēnešiem, diez vai ātrāk par 3 mēnešiem uztaisīt kompetentu institūciju, jo es to darīju, ko laikam par 4 mēnešus, jā, apmēram ar visām savām zināšanām es biju strādājis, ja, tā kā bet es arī nesteidzos, man nebija tāds uzstādījums par katru cenu, bet es zinu, ka, piemēram, tas pats audits, vajadzēs vismaz 2 mēnešus. Tas nozīmē, ka mēs visu arī sataisam, un tas ir jautājums, jā, kur, ko un kā mēs tur sataisam, cik ir mūsu zināšana, jā, tas būs kaut kāds mēnesis, jā, plus mums kaut kādi 2 mēneši jārēķina uz šo te auditu, plus vēl kamēr dabūsim lēmumu par kompetentās institūcijas statusu no Labklājības ministrijas. Es teiktu, ja kādam izdotos to izdarīt 3 mēnešos, tad viņam par to vienkārši bonus jāiedod. Un, protams, kaut kādas izdevumi ir saistīti ar ikgadējām lietām, ar uzturēšanu, ikmēneša. Es viņas saucu par ikmēneša lietām. Ja, tad, attiecīgi, kaut kam tā ir amortizācija. Šeit es esmu uzlicis, attiecīgi, ja mēs arī pirmo reizi nopērkam šo lietu un tā kā sākotnēji ieguldam šo naudu. Jā, mēs, protams, varam ņemt kaut kādu kredītu un tam līdzīgi, bet, jebkurā gadījumā ir 2 varianti. Tu vari, teiksim, sākt, ka tev ir kaut kāda nauda, kas ir sākotnēji ieguldījums, un tad, attiecīgi, to sauc par gudru par amortizāciju, tā kā krāt nākamām lietām un cerēt, ka tu nopelnīsi naudu, un, attiecīgi, šos te pirmos izdevumus, ko tu tur ieguldīji, mūsu gadījumā 10 000, tu, teiksim, pēc kaut kāda laika dabūsi atpakaļ, un tad tu būsi, tā kā strādājis nosacīt pa nulēm, un jau pēc kaut kādiem 3, varbūt tās 2, 3, varbūt, nezinu, 5 gadiem, tu jau sāc strādāt ar peļņu. Tas nav tikai alga, bet to arī kā uzņēmējs kaut ko var nopelnīt. Attiecīgi, šeit esmu izreikinājis kaut kāds izdevums, ar ko jārēķinās par datoru programmatūru, lai, attiecīgi, es esmu rēķinājis uz 2 gadiem šo te datoru, bet var tikpat labi arī, ja kādam liekas, ka dators kalpos arī 3 vai 4 gadus, attiecīgi tā summa būs nedaudz mazāk. Šeit es esmu nomas līgumu tā kā ielicis par nulēm, attiecīgi, ja man ir sava telpa, es it kā nevienam nemaksāju, un, attiecīgi, tur, protams, ir atsevišķs tās, kas būtu veselas prezentācijas vērts par to, kā darboties ar siltumu, kā darboties ar elektrību, bet tas būs tā kā citai reizei. Tas pats par biroja lietām, par kancelēju, kas varbūt pieaug, attiecīgi, jo mēs kaut ko sākam darboties, mums, attiecīgi, kancelējas lietas varbūt tās ir vairāk vajadzīgas. Par transporta izdevumu, ja, par ISO lietām, jā, tāpat mums ir apdrošināšana, kā es teicu, un tam līdzīgi, un lai mēs to amortizētu vai iekrātu naudu nākotnē, lai mums tas nebūtu jāpērk no saviem līdzekļiem, jā, tad ir vajadzīgi. Un, attiecīgi, šeit, protams, nāk iekšā vēl tāda lieta kā mārketings un alga, kas varbūt tas arī sastāv lielāko no tām pozīcijām. Šeit ir teikts, ja, kad apmēram 2000 mēnesī ir jāienes, tad mēs varētu teikt, ka vairāk vai mazāk, tad mēs spējam nopelnīt savu algu. Un mēs to varam arī ļoti vienkārši sareizināt. 12 mēnešiem tie būtu 25 000. Tad, ja mēs sev maksājam tikai minimālo algu, uzturam un mums nav lieli remonti un lielas klapatas un lieli attālumi jābrauc pie saviem klientiem, ja, tad iespējams ar 25 000. Es šeit nerunāju par PVN, jo PVN nav īsti tā nauda, ar ko uzņēmums rēķinās, ja, jo principā, ja mēs izstādām rēķinu ar PVN, tad pēc tam mums, tiem, kam nav pretī izdevumi, mums vienalga PVN ir jāsamaksā valstī, ja, bet, apmēram ieskatāmies varētu būt tāda summa. Un šeit ir tāds rīks, ko es izmantoju. Viņš nav universāls, viņš ir Excelī, un tur ir principā 2 tā kā tabulas, viena un otra.
Vienā ir vairāk šajā te lielākajā ir tās lietas, kas ir šie te izdevumi gada griezumā, lai mēs apmēram redzētu. Tur ir kaut kas sarēķināts ar mazākiem cipariem, bet tur ir rēķināts, ka, teiksim, nezinu, automašīnai, aparātu ugunsdzēsības mēs iegādājamies uz ilgāku periodu vai teiksim, diskus vai vasaras riepas, ja mēs iegādājamies attiecīgi ne uz vienu gadu. Un tāpēc tā viena gada ietvaros, protams, tas maksā nedaudz mazāk. Jā, protams, ka ja mēs taisam biznesu uz vienu gadu, tad tas viss ir kā mums vienā gadā ir jānoraksta, bet parasti mēs taisam biznesu un ceram tur strādāt, nezinu, 5, 10, 20 gadus. Protams, mēs varam skatīties uz to normālo nolietojumu, ja, un saprast, bet, protams, ka var būt situācija, ka ziebes riepas mēs vienā sezonā nobraucam, ja tiešām nopietni strādājam, un tieši tas pats arī ar vasaras riepām. Ja, tā kā tajā brīdī tie izdevumi būs daudz, daudz vairāk. Un otrā tabulā, tur, kur ir, kas ir svarīgi, kas ir paralēli šiem transporta izdevumiem, ja, tiem izdevumiem, par ko mēs iepriekš skatījāmies, ja šie tie transporta izdevumi, ka mums nav pie klienta rēķina, forši ir, ka mēs pieskaitām šos saucamos transporta izdevumus. Šajā gadījumā es esmu sarēķinājis tev uz šo te, ka 1 kilometrs ietverot attiecīgi manus tos izdevumus, gada griezumā, nodokļus un vēl visādas lietas, kas tur ir. Šajā gadījumā mēs pat nemaksājam to saucamo transporta līdzekļu nodokli, bet mani, teiksim, ir firmas mašīnas un var noslēgt līgumu par šo te GPS sistēmas nomu. Ja mēs braucam tikai darba laikā, attiecīgi, protams, tas iznāk lētāk mēnesī, ja, un vienalga kopā tas iznāk apmēram 25 centi par kilometru. Tas nozīmē, ka faktiski firmai, lai aizbrauktu pie klienta, kaut vai, nezinu, uz Ogri, kas būtu no Rīgas līdz Ogrei, cik 30 km tur, 30 atpakaļ, attiecīgi 60 km, ja izdalām uz šiem 25 centiem, tad tā būtu ceturtā daļa, 60 dalam uz 4. Mēs zinām, ka tie ir 15 eiro mums izmaksāja faktiski šī aizbraukšana pie klienta, un tas tā kā ar to būtu jārēķinās, un jāpierēķina šim te viena lieta ir šis pats pakalpojums, un otrs, protams, ir šis te transports, lai nokļūšanai. Tāpēc ir jādomā par to, kur šie klienti būs, un, protams, jo viņi ir tuvāk, jo attiecīgi šie izdevumi ir mazāk, jo klientam arī attiecīgi mazāk ir jāmaksā. Un video noslēgumā vēlos novēlēt visiem foršu dzīvi, drošā darbā.